Re! Viss ēters ir te! Aizvadītajās brīvdienās Latvijā valdīja neparasti silts laiks, vietām temperatūrai sasniedzot pat 15 grādus un daudzviet fiksēti jauni vēsturiski siltuma rekordi. Šonedēļ kļūs vēsāks un nedēļas otrajā pusē vismaz daļā valsts iestāsies meteoroloģiskā ziema. Tā liecina prognozes un vairāk par gaidāmajiem laikapstākļiem jautāsim mūsu kolēģim Tomam Bricim. Labrīt! Labrīt vēlreiz! Jā, nu tiešām Rīgā vismaz varēja just šo siltumu klātbūtni brīvdienās vai arī citur ir sasniegt siltuma rekordi? Sestdien tikpat kā visā Latvijā siltuma rekordi tika sasniegti jauni izņēmums bija Skrīveri, kur vēsturiski bija viens gadījums, kad novembra vidū ir bijis vēl par dažām grādu desmitdaļām siltāks. Bet ne tikai pie mums Latvijā, visā Baltijas jūras reģionā siltums bija ārkārtējs, sasniedzot tiešām neredzētus rekordus. Un kartē varēsim apskatīt mūsu kaimiņu valstīs, kāda gaisa temperatūra gan piekdien, gan sestdien bija tā maksimālā. Tātad pie mums Mērsargā bija augstākā temperatūra 15,2 grādi. Igaunijā salās, gan Sāmsalā, gan Hījumā 14,9 grādi, bet Zviedrija, Norvēģija ar tādiem ievērojamākiem rekordiem 16,7, netālu Oslo pat 17 grādi. Somijā Ālandu salās augstākā temperatūra 15,1 grādus. Es neieliku Dāniju, tur tāds saudabīgs rekords, nevis siltākā diena novembra, bet siltākā nakts, jo tur naktī uz 12. novembri valsts ziemeļos vienā novaram stacijā nekļuva vēsāks par 13,6 grādiem, kas Dānijā normāli ir tāda vasaras sākuma nakts jūnijā, pilnīgi normāla temperatūra ap 10-13 grādiem. Bet nu jau sākot ar šo brīdi, lielais siltums Eiropa pakāpeniski pamet, ko šorīt jau arī Latvijā diezgan labi var just, un tie rekordi vairs šonedēļ tādi nav gaidām, pie mums arī sāks ieplūst mazliet vēsāks gaiss. Jā, nu es arī lasīju virsrakstu par to, ka šonedēļ vietām vismaz jau iestāsies ziema, un ņemot vērā to, ka ziema meteoroloģiskā iestājas tad, kad 5 dienaktas pēc kārtas vidējā gaisa temperatūra ir zem nulles, man liekas, kā tas ir iespējams? Tātad gan dienās, gan naktīs būs mīnusi? Nē, dienās vismaz Rīgā un arī daudzviet Kurzemē, Rīgas apkārtnē, Vidzemes rietumos dienās temperatūra pakāpsies mazlietiņ virs nulles, bet naktīs gan gaidāms sals. Šeit arī varam apskatīt tuliņa vidējās dienaktas temperatūras gaitu šajā mēnesī, kāda tā ir bijusi. Nu, mēneša pirmā puse ir stabila. Tur dažas dienas ar vidējo temperatūru, kas atbilda normai, bet pēc tam esam bijuši stabili virs normas. Un, redzams, vakar jau tas gājiens uz leju sākās. Šodien un rīt būsim tikuši līdz tai zilajai līnijai, kas ir norma. Bet nedēļas otrajā pusē, tātad zem nulles vidējā dienas temperatūra. Un, kā redzams, tad ziema faktiski iestāsies, pat neraugoties kopumā uz tagad silto novembri un arī oktobri, iestāsies mazliet ātrāk Latvijā par klimatisko normu. Bet Latvijas austrumdaļā tas būs tā labāk izjūtams Rīga. Nav garantija tomēr, ka tā iestāsies, jo pēc tam nākamajā nedēļā temperatūrai būs atkal tendence paaugstināties un varbūt, ka piekrastē un Rīgā šīs 5 diennaktas nemaz nebūs ar temperatūru zem nulles. Ja, un tā, kad cilvēks izdzird vārdu salikumu meteoroloģiskā ziema, skaidrs ziema, sniegs, uzreiz prātos ir tas sniegs vai kaut kādas prognozes rāda ir par sniega esamību tuvākajā laikā? Rīt un parīt, otrdien un trešdien sīki nokrišņi būs, bet tiešām tādi, nu gandrīz tā kā šorīt kaut kas tāds smalks no gaisa, miglai līdzīgs, līdz ar to sniega kārta neveidosies, tie nokrišņi patiešām ļoti nelieli, bet nedēļas otrajā pusē pilnīgi sauss laiks. Arī tad ir cerība, ka miglas nebūs, lai arī temperatūra zem nulles, līdz ar to aplidojums, nu, maza iespējamība, ka veidosies, tā ka braukšanas apstākļi kopumā nebūs tik slikti kā tagad nedēļas pirmajā pusē, bet vienalga, es domāju, ka šis ir tas pēdējā brīža, pēdējais brīdis, kad automašīnām riepas ir jāmaina. Un pēc tam nākamnedēļa un mēneša nogalē neizskatās, ka vilktu uz sniegiem un tādu sala turpināšanos. Tā, pagaidām tādas baltas ziemas ainiņas visticamāk mēs arī nesagaidīsim. Bet temperatūra tātad diezgan stabila zem nulles naktīs. Un 18. novembris svētku diena, ja salīdzina ar Lāčplēšu dienu, kas bija rekords silta, jārēķinās, ka jāvelk siltākas drēbes, jo lai arī vējš nebūs pārāk stiprs nedēļas otrajā pusē un arī tieši svētkos, nu tomēr temperatūra ap nullīti, pat tāds viegls vējiņš, es domāju, ka pēc šī ilgstošā siltuma vilks līdz kaulam, ja ilgi jāatrodas ir ārā, kā tas bieži vien svētkos kādos āra pasākumos, tā ka noteikti par to jāpadomā, ka jāģērbis krietni vien siltāk nekā tas bija Lāčplēšu dienā.
Tad tie svētki arī būs vēl daudz patīkamāki. Paldies, paldies par ieskatu. Paldies, un Spritis arī pie mums pievienojas arī šeit. Arī šeit. Arī šeit.